Šabat šalom visiem. Un arī tiem, kas klausās, lai šabat miers ir. Noskaņojiet savus sirds, savus prātus, savus ausis, lai sadzirdētu to, ko šodien mēs runāsim. Vai tas kungs palīdz arī man izteikt to, kas vajadzīgs ir tavām avīm. Un lai mēs izprastu, kā vien kā jau atkal šo lūkšanu, lai izprastu, kādas lavas bagātības tajā mantojumā, ko viņš devis savai tautai. Un es to pateicos, kungs, ka tu mūs arī piepūcim pie šīs tautas un izved mūs no Ēģiptes. Šodien arī par to paskatīsimies. Es ceru, ka fiziski mēs kaut daļēji vismaz esam izgājuši no tās Ēģiptes, kur rakstos sauc par Ēģipti, šie saspiestība, nospiestība. Bet vēl daudz, kas ir arī palīdzis. Tāpēc palīdz mums, kungs. Palīdz mums iziet, palīdz mums atbrīvoties. Un tā kā šajā mācībā, šajā šīs dienas mācībā ir sacīts. Ka tur nav nekāds nopelns nebija Izrēlam, kad izved viņš no Ēģiptes. Vienīgi vajadzēja būt ticībai, bet arī tā viņiem nebija. Un ja nav ticība, tad tev piespiešu. Ar varu iziet no turienes, ja tas kungs tev izredzējis, tad tā arī notiks. Es labi pateicību par to. Pateicos tev, kungs, par brāļiem māsām, par visiem, kas klausās. Šo vārdā atnaivāt. Amen. Šito veicēju. Un tā kā tātad šīs dienas Tors stunda saucās Vaerā un atklājās vai atļāva sevi. Atļāva sevi tur nebūt, tomēr atklājās. Un tātad tas ir pēc trešā panta vārdiem, ja. Un es atklājos Ābrahamam, Īckakam, Jākovam, kā visvarenais Dievs, bet ar savu vārdu, tas kungs, es netiku viņu atzīts. Viņi nebija man atzinuši zem šī vārda. Un man tāda vēlēšanās bija arī mazliet tomēr te no iepriekšējo jau diezgan tādu senu komentāru pieminēt vēl kādu rakstu vietu, ko tas īsti, un pēc tam arī pāriesim pie šī izskaidrošanas, bet kad var piesaukt arī tā kungu vārdu, var piesaukt Adonai, var saukt vēl dažādos vārdos, bet faktiski tam vārdam apakšā, ja tā varētu teikt, ir cita būtība. Un par to, teiksim, arī gudrie saka tādus komentārus rakst par šo vārdu no pirmās Mozes grāmatas, Berešit 4.26. Un tur ir tāds teikums beigās, tas sāka piesaukt tā kunga vārdu. Bet ir tā dažādi tulkojumi arī citādi. Tad sāka lūgties, piesaucot vārdu Adonai. Vēl cits ir. Tad sākt, ka saukt Adonai vārdā. Un Rašī skaidro, ka sāka saukt cilvēkus un elkus viņa svētajā vārdā, lai viņš svētīts. Tas ir padarīt tos par elku kalpu, pielūksums objektiem un nosauc par dievībām. Tad nosauc par dievību to,
kam faktiski nav tāda būtība iekšā, kas ir rakstos. Nu, tas ir tāpat, kā mēs jau līdzīgi, mēs jau zinām šos. Kristus, jā, nāks daudzi, un tomēr arī tas ir tā, ir labi, ka Bībelē arī tur ir. Šis viltus kristi ar mazo burtu, jā, uzrakstīts, ka nāks daudz viltus kristi un sacīs, ka tas esmu es, jā, ka tas ir īstais. Kaut vai šo Kristus lietotajā vārdu, Kristus, ja grieķu valodā. Bet, nu, oriģinālā tomēr tā kā būtu, nu, oriģinālā, tas vienalga tur ir grieķu valodā, jā, bet, nu, ja būtu tā kā toreiz runāja, kā ja šo runāja, tas ir aramiešu valodā, tad tas būtu nāks daudzi mašiahi. Un šo pašu mašiahu var izrunāt gan lielo burtu, gan mazo burtu, teiksim tā. Bet ivritā nav tāda lielo mazo burtu, tas ir jāsaprot jau. Tāpat kā runājot, mums jau nav lielo mazo burtu. Ja mēs kaut ko gribam pateikt, tad mēs pasakām, tas ar lielo burtu vai tas ar mazo, jā. Kā mēs lasām, tikai tad mēs to atšķiram. Un tad arī šajā vietā ir tas jau pieminēts, ka tā var būt, un to gudri arī to saka. Un es domāju, ka šis komentārs ir radies ne jau tikai tā patās kā nejauši, bet tas jau faktiski ir radies pieredzes rezultātā, ko šie paši gudrie redz no saskata šajās reliģijās radīto dievu, kuru, kā teikt, tad tas tāds piemērs, ka daudzreiz ir arī tāds viens gribās tā pieminēt, kāds rabīns. Kāds neticīgais aiziet pie rabīna un saka, bet grib pa viņu parunāties un, kā teikt, varbūt tā, kā mēs sakam, ķert uz muļķi vai kā. Saka, es neticu Dievam. Un tas rabīns saka, es arī neticu. Tas saka, kā? Neticu Dievam? Kā tie jūs var būt rabīns? Viņš saka, nē, tu man nepareizi saprast. Tam, kam tu netici, tam es arī neticu. Tā kā zem vārda Dievs var būt dažādi. Un ja te sauc tikai Dievs, un kā šeit šīs dažas tādas diskusijas arī tur internetā ir par to, vai Dievs svētīs Latviju. Nu, nesvēt tas Dievs. Tur gan rakstīts ar lielo burtu, bet es viņu rakstītu ar mazo. Tāpēc, ka tas ir pavisam citu Dievu iet runa. Viņam nav tā būtība iekšā, kas ir. Nav tā tas, kas... Cilvēki nav vēl ieguvuši sevī šo būtību, kas ir Tōrā. To, kā arī Samuels kā rakstījis par šo tanahisko mašjahu, to, par kuru viņš pats saka, par mani ir rakstījis, Mošē par mani ir rakstījis. Cik daudz to var atrast? Un, kad šādi jautājumi uzdod, tad man ir prieks tomēr, ka kādam ir šī atklāsme un viņš parādi, kur ir par Mošē rakstījis par Ješo. Un tātad šī nodaļa, jā, viņš sāks, tas ir otrā Mozes grāmata, Šmot, ar sestās nodaļas otro pannu. Es arī paklausījos kādu rabīnu tur mazliet, un viņš arī sāka ar atkāp iepriekšējā nodaļā, lai būtu izprotams, kas te ir. Bet to arī, tā es arī iepriekšējos gadus esmu sācis, tā ka šoreiz šis atkārtojums mazliet būs ar, bet to jūs variet vēl palasīt no iepriekšējām gadiem tos, lai pa daudz atkal neatkārtot to pašu. Tātad šī nodaļa sāks ar visaugstā atbildi Mošē. Tam šī atbilde ir tam, ko viņš izsaka iepriekšējā nodaļā. Piektā nodaļā 5:22-23. Nu, tur galvenais šie vārdi, ko es tagad uzsveru. Mans kungs. Un tur ir Adonai. Ja, atkal šeit ir
ir arī to vēl uzsvērt, ja, kad viņš saka mans kungs 22-23. Redz, latviešu tulkojumā ir akkungs, kāpēc, bet tur ir ivritā Adonai. Nevis tetragramatons, bet Adonai. Tātad mans kungs, kāpēc tu esi darījis ļaunu šai tautai? Tāpat kā Avrahams, tāpat kā sauc Jākovs, manuprāt, arī bija vietas, kurš sauc par mans kungs. Un tad arī Mošē tieši tāpatās sauc viņu par mans kungs. Par to vārdu jau esam runājuši. Un tad un tad ir ar otrais pants sāks, ja? Ar otro pants sāks šī nodaļa. Un es šeit būs daudz tādi, es ņēmu palīgā, šoreiz atkal Alex Blend no viņa komentāriem kaut ko un tādā veidā to pateikt. Un man arī atklājās daudz kas jauns. Tātad otrais pants, ja, ar ko sāk šī. Un Dievs runāja uz Mošē un sacīja, es esmu tas kungs. Tur ir runā Elohim un saka, es esmu tas kungs. Tādā veidā visaugstais atbild uz Mošē sašatumu. Visaugstais runā no tiesas kategorijas. Un tā ir atbilde uz Mošē sašutumu. Un tagad vispirms salīdzinām šos pirmā panta, sestās nodaļas pirmā panta. Sākumu ar sestās nodaļas ar otro pantu. Otrā panta sākumu. Nu jā, tur ir sestais pants. Un tas kungs sacīja uz Mošē, tur ir tetragramatons. Un otrā pantā un Dievs runāja uz Mošē. Un gudrie skaidro, ka vārds Elohim, ko mēs lūkojam kā Dievs, Elohim, nozīmē tiesas kategoriju. Bet tas kungs, tas ir tetragramatons, ja žēlstības kategorija. Komentētājs saka atbildot uz tādu sašutumu vai pārmetumu no Mošē puses, visaugstais viņam atbild kā tiesnesis. Vārdi Elohim pieminēšana šajā pantā ir savu veidu apsūdzību, kas adresēta Mošē. Daudz saskata, ka jau šeit šajos vārdos va iedabēr Elohim un runāja Dievs. Atklājas Dievu tiesas kategoru. Un jau šeit tiek pieņemts lēmums, ka Mošē pats apsolītā zemē neieies. Sots ir par sašutu. Par to, ka Mošē nav gatavs pieņemt no tā kungu visu, ko viņš dara. Kā jau vēl vienreiz to pašu, ja? Mans kungs, kāpēc tu esi darījis ļaunu šai tautai? Kāpēc tu man esi sūtījis? Atcerēsimies kaut vai, teiksim, es tā īsti nepateikšu šobrīd, kā tas bija, bet kaut kur nebija pēc tā, ka tai laikā jau bija Ījam grāmata arī it kā sarakstīta. Es neesmu pilnīgi pārliecināts par to, ja, bet mēs varam arī paskatīties, salīdzināt to ar Ījam, kā Ījams teica. Lai es nepieņem no tā kunga viss, kas ir, ja jau tas tā ir, tad ir. Un tas kungs nodeva viņu sātanam, jā, tas ir pretiniekam. Un tas Ījaps pieņēma viss, un pašās beigās tikai viņš teica, tagad es tikai par tevi biju dzirdējis, un tagad mana acs ir tevi redzējusi, laikam tā bija tas beigas. Un visām šīm ciešanām viņam bija jāiziet cauri, kaut ar viņš bija taisns. Taisnis, Dievu priekšā taisnis. To jau es nesaku, tu pats rakstos saka, pats Dievs to saka.
Tātad daudz ciešanu taisnajam, kā sacīts ar Saulu un pamācībā, bet no visām tas kungs viņu izved. Tātad vēlreiz to, ko jau no sākuma nolasīs, trešo pantu, ja? Es atklājos Abrahamam, Izkakam, Jākovam kā visvarenais Dievs, bet savu vārdu, tas kungs, tad es ar savu vārdu, tas kungs, es netiku viņu atzīts. Viņi nebija atzinuši manu zem šī vārdu. Nu, mēs par to atzīšanu arī esam daudz ko jau runājuši, ko tas nozīmē atzīt, tas ir šīs tuvs intīmas attiecības, ja tā varētu teikt, jā. Ja. Krievvalodā ir tas paznaķi, ja, vārds. Nu, tas nav kādreiz ir bijis šeit tāda strīda par to vārdu, ko tas nozīmē. Tas nenozīmē kaut kādu tā kā, teiksim, salīdzinājumu, piemēram, kā, tā valsts tika atzīta, ja, teiksim, vai kaut kas tāds par. Šis ir no tā vārda, kas ir, un Ādams atzina savu sievu Ievu. Un tad tā, zem šī vārda nebija atzīts. Un tālāk viņš saka, es tas kungs, un saka, ka ciltstēvi nebija viņa atzinuši ar šo vārdu. Tas rada tādu kā izbrīnu, jo mēs Tōrā lasām, ka ciltstēvs sauc visaugsto šajā vārdā. Kā var atrisināt šo šķietumo pretrunu? Saprotamāks notiek tad, kļūst tad saprotamāks, ja mēs saprotam, ka vārds norāda arī uz konkrētu būtību. Ir kaut kas tāds, ko visaugstais gatavojas atklāt šobrīd, bet ko nav atklājis ciltstēviem. Ir pagājis tāds attiecīgs laika periods, kas ir tā kunga, un kad ir tā kunga izredzēts un sagatavots attiecīgs cilvēks no šeit, kurš spējīgs saņemt šo atziņas līmeni, tad notiek tas, ka viņš atklājas zem citā pakāpē, citā atziņas līmenī. Nu šeit man gribās arī salīdzināt uzreiz pat to, kad ir šie dažādie posmi no jaunās derības tādu. Tas, lai izprast par šiem laika periodiem, teiksim, un arī maz komentāru no ebrejiem. Tātad viens ir galatiešiem 4:4-5, bet kad laiks bija piepildījies, Dievs sūtīja savu dēlu, dzimuši no sievas, nolikt zem, nu, Tōras tomēr teikt, ja, lai izpirkt tos, par kuriem valdīja, Tor, lai mēs iegūtu bērnu tiesības. Tātad laiks bija piepildījies. Galvenais tas ir, kad laiks bija piepildījies, tātad zināms laiks no pagājis ir. Un vēl ebrejiem 1:1-2. Dievs vecos laikos daudzkārt un dažādi runājis caur praviešiem uz tēviem. Šinīs pēdīgajās dienās uz mums ir runājis caur dēlu. Ko viņš ir iecēlis par visu lietu mantinieku, caur ko viņš arī pasauli radījis. Tātad atkal, ir dēls, kas ir visu lietu mantinieks, un caur kuru arī pasauli radīt. Nu, kad viņš savieno, saliek visus trīs vienā, nu, tad atkal nesanā kaut kas tā kā vajag. Un vēl šeit man tādu interesanti ir tas, nu tas ir tāds viedoklis, kuram var piekrist, var arī nepiekrist, jo šādā veidā te daudz kas tiek manipulēts, bet Šterns, kā viņš skaidro šo noliktu zem bauslības, to galatiešiem, kā viņš tulko galatiešiem 4:4-5. Nozīmētajā laikā Dievs sūtīja savu dēlu. Viņš piedzim no sievas, piedzim tajā kultūrā, kur par normu bija Tōras
izkropļošana, pārvēršot to par likuma kalpību. Lai izpirktu tos, kas bija pakļauti tam līdzīgai likuma kalpībai. Un tādā veidā dot mums iespēju kļūt par Dieva dēliem. Nu, tātad, atkal redziet, tā daļēji. Šterns diezgan daudz uzsver visos savos tulkojumos šo, kur ir par to Tauras izkropļošanu un pārvēršanu par likuma kalpību. Nu, tas ir, jūs saprot, ko tas nozīmē. Tas ir burtiski izpildi. To dar, to dar, to, tev būs tā. Mazliet tur, mazliet tas, bet kā jau ir rakstīts tajā Jesajā, mazliet tas, bet tā viņi sadzirdēja to vārdu. Viņiem tas tā arī sadzirdēja, viņi nedzirdēja citādāk. Viņam tas likās, o, tā jādara, tā jādara, un tad tas būs pareizāk. Bet nesadzirdēja to, neieraudzīja Mašiahu tur. Un vēl šterni komentārs šim te. Talmud nodļā, kur tiek apspriest mesijāns kā tēma, atrodams šāds fragments. Elijahu skolā mācīja, ka pasaulē jāpastāv 6000 gadus. Pirmos 2000 gadu bija tukšums, pamestība. Es citu vārdu neatradu, zapustieņi. Pēc tam 2000 gadus Tora Zēlu, bet nākamās 2000 gadus mesijāns kā ēra. Tomēr mūsu daudzo nelikumību dēļ visi šie gadi ir pazaudēti. Tas ir Sanhedrin. No Sanhedrina. Tas ir Talmud traktāti. Ja? Bet arī šeit ir tas interesanti. Viņi, un tā kā ebre šo lasa daudz, viņi saka, ir pazaudēti. Bet tas ir atkal ir bijis Dieva, nu, ja teiksim tā, plānā, kad ebreji pazaudēja šo Mašiahu ēras sākšanos. Nu, ne jau visi, protams, ne visi, bet pa to mēs esam runājuši, ja, lai varētu šie pagāni ieiet, kā Šauls vai Pāvils raksti. Ja. Tas ir pagāniem iegūms, ka viņi ir pakrituši. Tas ir viņu iegūms. Un cik vairāk būs viņa pilnība. Un tad atgriežamies tagad tai Tors stundā, ja? Un tā bija tā secina, ka tā bija toreiz, kad tas kungs sagatavoja sev tautu iziešanai no Ēģiptes. Un tā bija arī 2000 gadus atpakaļ, kad laiks bija piepildījies. Tad tas kungs dod jaunas atklāsmes, kad ir kāds laiks pagājis, jo klausītāji ir gatavi tās saņemt. Tā ir arī ikvienam no mums savā ticības ceļā. Uzreiz mēs nevaram aptvert. Uzreiz nespējam to. Es kādreiz Samuela, kad klausījos, es tā domāju, ko viņš tik daudz reizes vienu un to pašu atkārto. Vienu un to pašu atkārto. Sevišķi bija daudz reizes pa to eņģeli, jā. Eņģeli, kuram tas pat vārds. Un es neatceros, pēc cik reizēm tikai tad man, kā saka latvisku, pieleca, par ko ir runa. Un tikai tad man tas atvērās. Kaut gan tos pašus vārdus viņš atkārtoja neskaitāms reizes. Nu, ne jau vienā dievkalpojumā, bet vairākos. Bet saprotams man kļuva tikai, varbūt tik tad, kad es uzdevu to jautājumu, kāpēc viņš tik daudz reizes to vienu un to pašu atkārto. Sev, ne viņam. Sev es uzdevu to jautājumu. Un tad man atklājās. Ja. Tad. Un šajā komentārā, ja, komentārs, kas bija, tas bija no Alekša, bija tas, kad mēs palikām pie tā, ka ir kaut kas tāds, ko visaugstais gatavojas atklāt šobrīd.
bet ko nav atklājis ciltsdēviņu. Pēc komentētāja domām šis kaut kas ir brīnumi. Pirms tam, viņi saka tā, ciltsdēvi iepazina visaugsto caur savu iekšējo pasauli. Viņiem nebija nepieciešama brīnumi, lai ticētu. Torā mēs varam ieraudzīt, ka visaugstais palīdzēja viņiem, bet neiejaucās ar kaut ko pārdabisku. Un neskatoties uz to, viņi pazina Dievu. Nu, tas ir arī tā, no komentāriem, bet pārdabiski neiejaucās. Nu, tas varētu teikt, jā, ka varbūt pārdabiski neiejaucās, bet teiksim to pašu, ka Jākovs bija pie Lāvana, Lāvanam sapnī atnācis, tas, nu, tā nav pārdabiski, varbūt to nevar uzskatīt pa pārdabisku iejaukšanos. Tomēr, ja kādam sapnī kaut ko parāda, nu, neko jau tas neizmaina, neko citu neredz, bet šeit ir brīnumi, kas notiks, ja? Sapnī es dažādas brīnumus var redzēt. Es varu sapņot, jā, kā arī šeit ir teikts Jesajā, jā. Sapņo, kā ēd un dzer, bet pamostās un ir iztvīts un izsalcis, jā. Tātad, un galvenais tas ir uz to, lai mēs šeit ēdot un dzerot no Dievu vārda, lai mēs nebūtu tādi, kas ir aizmiguši guļ, un tad, kad pamostās, tad saprot pagaidu, bet es esmu galīgi izsalcis. Es nekā neesmu sapratis, neko neesmu apēdis no tā. Tas viss ir bijis kā sapni. Tāpēc ir kaut kas arī jādara. Tātad. Un tātad turpinām. Ēģipte, Izrēla, vai Jākovu, ap divu vārdu pieminēšu, ja? Izrēla, Jākovu pēc seču savārie rojās. Un Jākovu ģimene kļuva par tautu. Šī tautai jau bija pavisam cits garīgais līmenis. Bet tā ir nebija tāda ticības pakāpa kāda tēviem. Tādēļ tautai bija vajadzīga brīnuma, pārdabisks parādības. Tieši tādēļ visaugstais saka, ka viņš atklāsies ar vārdu tas kungs. Tātad tetragrammatons, jā. No šī brīža notiks pārdabiskas lietas, pārkāpjot lietu dabisko kārtību. Un tās pamudinās tautu iziet no Ēģiptes. Šī visu augstā žēlistība tika izrādīta tikai tādēļ, ka tautas garīgais līmenis ir zemāks nekā tēviem. Tas ir tāpēc, lai varētu iziet, tad vajadzīgi ir brīnumi, un ne tikai brīnumi bija, to vēl vēlāk arī būs, vēl atgādināsim to. Midrašā par to stāstīts, ka Mošē, nu kā Mošē saruna ar visaugsto, tā it kā sarunājoties, jā, nu neviens to nav dzirdējis, bet šie midraši, ka mēs zinām, visi balstās uz rakstiem un arī uz mutisko toru. Visaugstais it kā saka Mošē, atceries Ābrahām, kam es apsolīju zem dot mantojumu, bet tam nebija kur apglabāt savu sievu. Un viņš par savu naudu bija spiests pirkt vietu apbedīšanai. Neskatoties uz to, viņš nepazaudēja ticību. Bet tagad, pēc faraona apmeklējuma, tu atbildi ar sašutumu. Tātad, iedomājieties arī katrs pats, jā, pa to tādu, kā tas ir. Ja es eju kaut kur pie kādu, nu, kaut ko prasīt vai sūdzēties, nu, sūdzēties varbūt nevajag, bet kaut ko prasīt, tu teiksim, palīdz man, bet man paliek vēl sliktāk, jā. Tauta Ēģiptē savairojās, jā, bet garīgais līmenis izrādījās zemāks nekā tēviem. Tālāk Tora saka, ka tauta neklausīja Mošē, un šeit ir 6-9, jā, te ir gan, es
tulkoja tā, kā bija, nu, Aleksis, kā tas sacīja, ja? Jo mums te ir neuzklau masticības un smago darbu dēļ, bet ir mazdūšības un smago darbu dēļ. Tā, kā tulko. Tulko arī nepacietības dēļ. Nu, oriģinālā ir īsā gara un smago darbu dēļ. Mikcatruah, īs gars. To mēs arī varam pie tiem Īs gars, tas ir pacietīgs, laika, manuprāt, tā bija. Neatceros, tas diezgan sen esmu par to mācījušies, par šo, tieši vārdnīcā arī paskatoties, ļoti tādi interesanti ir tos paklausīt, paskatīties. Kcatroh, īs gars. Mikocer. Mikocer, nu jā. Mikocer. Pareizi, jā. Nu, tā viņa arī izrunā. Mikocer, tas īsais. Kcat arī var. Kocer, jā. Jā, reiz ir labi pareizi, ka kaut kā varbūt man no vārdnīcas tas ir iegājis jau. Tātad komentētāji cenšas izprast. Kādēļ smago darbu dēļ tauta nepaklausīja Mošē? Liekas, ka jo smagāks darbs, jo priecīgāk vēsts, ka cilvēks no tā atbrīvosies. Viņi nonāk pie secinājuma, ka tauta nevēlējās klausīt, jo bija iesaistījusies elpkalpībā. Ar darbu šeit domāt elpkalpība, ko ivritā izsaka vārdiem avoda zarā. Burtiski svešs darbs. Ēbrei nevēlējās dzirdēt par Dievu, jo nevēlējās atstāt tos Dievus, kurus viņi pievūdza. Un šeit ir tās. Tora patiešo to nepasaka. Bet to mēs varam no Eckhela lasīt, Eckhela grāmatā. Izlasīsim to. Es mazliet tur tulkojumu esmu pielabojis vietām, jā. Eckhela 20. Nodaļa, 5. līdz 8. pants. Saki tiem, tā saka mans kungs, tas kungs. Tanī dienā, kad es izredzēju Izrēlu un pacēlu savu roku par Jākova namu, par Jākova nama sēklu, šeit ir atkal svarīgi, ir tomēr tas pēctečiem, jā, protams, var teiksim, pēctečiem varētu teikt, bet arī par Jākova namu sēklu zvērestam. Un Ēģiptes zemē es tiem atklājos. Es pacēlu savu roku pār tiem un sacīju. Es esmu tas kungs, jūsu dievs. Tanī dienā es pacēlu savu roku pār tiem, ka es tos izvedīšu no Ēģiptes zemes. Un tos ievedīšu tai zemē, ko es esmu tiem izraudzījis, kur piens un medus tek. Un kas jaukāk par visām zemēm. Es vēl tiem pavēlēju, ik viens, lai atmet tos gānekļus, uz kuriem viņa acis līdz šim raudzījušās. Un neapgānieties ar Ēģiptes elkiem. Es esmu tas kungs, jūs dievs. Bet tie bija pretestības pilni un negribēja man klausīt. Neviens neatmeta tos gānekļus, uz kuriem līdz šim bija raudzījušās viņu acis. No Ēģiptes elkiem tie neatteicās. Tātad neatteicās toreiz. Un šeit jau Eckhels, no kuriem tad viņš to zina. Ja? Tātad ir arī šis mutiskais mantojums un vēsturiski, un viņš bija... Eckhels, lai kā, nu, tomēr bija savu laiciņu tuvāk šiem notikumiem, nekā mēs tagad esam. No tos teksta mēs redzam, ka Izraela tauta neizgāja, kamēr faktiski faraons tos nepadzina.
kamēr viņš nesacīja. Un tas jau būs, manuprāt, nākošā nodaļā, 12.31 šmot, ja? Celieties un ejiet prom no manas tautas vidus, gan jūs, gan Izraela dēli. Ejiet un kalpojiet tam kungam, kā jūs to gribējāt. Nu, un te bija atgādinājumā, nu, vietā atgādinājums par stipro roku, kur arī tā, nu, tas bija arī iepriekšējos gadus, bet vajag atgādināt vienkārši to, kad pirmo reizi par to tas kungs sacīja jau no šeit sūtot par šo stipro roku. 3.19, tas ir otrā mūze, 3.19. 19.20. Bet es zinu, ka Ēģiptes ķēniņš neļaus jums iet, ja nav stipras rokas. Tāpēc es izstiepšu savu roku un sitīšu Ēģiptes zem ar visiem saviem brīnumiem, kurus es tās vidū darīšu. Pēc tam viņš jūs atlaidīs. Nu, šeit arī atlaidīs, varbūt, ka pat var būt... Kā tā stiprā roka ir kaut ko mahazēt vai cits? Stiprā roka jad, be jad, hazaka. Be jad, ha, zaka. Jā. Un atlaidīs, viņš jūs atlaidīs. Šeit varbūt varētu tomēr tulkot. Iešalach. Atlaidīs, kā teikt, izsūtīs vai izdzīs. Tur nav tikai tā, kā atlaidīs. Faktiski tas ir atlaidīs, tas jau ir jau atkal mūsu tulkojums. Šo es neesmu noprecizējis. Tātad, man šeit jau iepriekš viss ir pasacīts. Tev jāiet un jādara. Tas, ko es lieku darīt. Bet jau pasaka tev, ka Ēģipta ķēniņš neļaus jums iet, ja nav stipras rokas. Tad zin to jau. Viņam jau ir pasacīts. Tā kā arī liekas tas tāds, no protestēt var kādam cilvēkam, ko tu man te saki, ja, bet protestēt tam kungam, kāpēc? Tev taču pateica, ka tā būs. Un kā jūs pieņemt tādu uzdevumu? Iet vienalga, un bet neklausīs. Nu, es esmu gājis tā, un es tomēr, lai kā, es domāju, ka tas ir bijis no tā kunga, kad es esmu bijis sūtīts kādreiz. Tas bija jau gadus, daudz gadus atpakaļ uz Kristīgo Gregoru skolu, un tur pateikt, ka par šiem elku bildes, par svētgleznām, kad to... Elku bildušu pielūkšanu. Elku pielūkšanu un attēlošanu jau. Tātad, un šeit arī Mošē paklaus un iet, bet kad taut tai paliek grūtāk, tad ir jāmeklē vainīgais. Un kāds tad ir vainīgs? Nu tad atrod vainīgo. Un tad vēlreiz to, ko mēs iesākumam, kas bija, to 5. mūzes 22.23. Tad Mošē vērsās pie tā kunga un teica, mans kungs, kāpēc tu esi darījis ļaunu šai tautai? Kāpēc tu man esi sūtījis? Kopš es gāju pie faraona, lai runātu tavā vārdā, viņš darījis šai tautai ļaunā un glābdams neglābi savu tautu. Ja tad pārmet... Kā? Neglāba savu tautu. Bet kā tauta nav gatava, lai viņi glābtu? Mēs redzam, ka viņi vēl neatteicās, kā Eckhēlē rakstīts, neatteicās no saviem elkiem, no kā viņiem taču patīk. Tātad vispirms jau ir jādabon to, lai atteiktos no tiem elkiem. To jau mēs arī, kad lasīsim par Pesah iziešanu, kad viens no tiem elkiem bija arī šis, kā Ēģiptē, ko pielūdz jērs, jā. Un kad tagad ir visiem redzot, šis elka dievs ir jānokauj, šis jērs. Jānokauj. Jānokauj tas, kur tu visu laiku varbūt esi pielūdzis. Ja? Kā es tas salīdzinājumā mēs teicu, kad
nezinu kā šobrīd, bet es domāju, ka tur nekas nav mainījies, kā Indijā, kā teikt, svētā govs, jā. Ja tu nogalini govu, nokauji govu, tad tu cietumu var dabūt. 15 gadus kādreiz es to lasīju. Nu, tad, un šeit, lai iziet no Ēģiptes, bija jānokauj kaut kas līdzīgs. Jā. Līdzīgs elks. Un tas kungs, un tas jau bija, un tagad bija iepriekšējās nodaļas pēdējo pantu, jā, vai šīs sestās nodaļas, otrā mūsu sestās nodaļas pirmais pants. Tur mēs tulkojumā ir pazūdis tas, tas atkal atgādināja, bet tulkojumā ir pazūdis tas, kad neredz stipras, divas stipras rokas. Jo redziet, tā, ja mēs lasam, tā uzmanīgi lasot, jā? Tagad tu redzēsi, ko es darīšu faraonam, jo ar stipru roku viņš tos atlaidīs, un ar stipru roku viņš tos izdzīs. It kā divas stipras rokas ir, jā? Bet tur nav tas, kad tulkojumā nav tas, kad ir divas stipras rokas. Un tagad precīzāks tulkojums. Un tas kungs sacīja uz mašēju. Tagad tu redzēsi, ko es darīšu faraonam, jo stipras rokas dēļ viņš tos atlaidīs, un ar stipru roku viņš tos izdzīs no savas zemes. Tātad ir viena stipra roka, kas piespiedīs faraonu, pacelt savu stipro roku un izdzīt no savas zemes. Tātad ir divas stipras rokas, tā kunga, stiprā roka, tāpatās kā ir šī, kas jau bija 3.19 minēta, Jad Hazaka, un arī šeit tas pats. Un ebreja tradīcija saka, ka pat iziešana visā pilnībā bija žēlstība. Nekāda Izraela nopelna tajā nebija, bet visā pilnībā tā bija visu augstā žēlstība. Par to arī lasām tālāk jau minēto fragmentu no Eckēlu, ja, 8 līdz 9 turpina to 8. pānu. Es tad gribēju pār tiem izgāst savus dusmas un tiem parādīt visu savu bardzību Ēģiptes zemē. Bet tad es no tā atteicos savu vārdu dēļ, lai tas netop likts negodā. To tautu acīs, kur starpā tie dzīvoja, un kur priekšā es tiem parādījos un solīju tos izvest no Ēģiptes zemes. Tātad atkal tas pats Eckēlu 28.9, ja? 8. panta otrā daļa. Tātad gribēji, bet, nu, bet tas ir galvenais, ja ir, ko pravietis saka, es gribēju. Tas ir tai laikā, tad klausieties uz Izraela dēliem, viņš runā. Klausieties, es kādreiz gribēju, tas kungs to saka, bet tā, ka tur nebija jūsu nopelni. Tas kungs izved Izraelu tikai tādēļ, ka viņš bija apsolījis to darīt, bet pats Izraels nevēlējās iziet. Mēs iepriekšējā stundā jau arī to vēl apskatījāmies par šo, ka viņi piepildīja visu Ēģipti, kā saka, teiksim, teātrus, cirkus un viss kaut ko, un, bet nedarīja to, kas ir viņiem, jā. Ja? Tad pilnīgi, kā mēs tagad teikts, integrējās kultūrā, Ēģiptes kultūrā. Tā gudri arī saka, jā. Ja? Un tagad ja nebūtu tās augstākās roka, augstā rokas, viņi nebūtu izgājuši. Un pa to vēl arī 4. mūzes, ja vienīt pār 33 nodaļā rakstīts, es ko gribu pieminēt atkal par šo roku. Kā roka, kā jad, kā atkal viens no mašjah vārdiem.
savienosim šos pantus. Tātad, Bemidbar 33.3. Viņi izgāja, dodamies ceļā no Ramzesa pilsētas. Pirmā mēneša 15. Dienā. Tas ir pirmajā dienā, kas seko Pesaha svētkiem. Un Izraela dēli izgāja augstākā rokas vadīti. Visiem eģiptiešiem to redzot. Šeit ir Bejad Ramā. Augstākā vai augstā rokas vadīti. Ja nebūtu šis stiprās augstākā rokas, tad nebūtu izgājuši. Pats tas kungs varētu teikt tiešā veidā, nepiedalījās šajā izdzīšanas darbā, bet viņam ir instrumenti, var teikt cilvēki, caur kuriem viņš īsteno savu plānu. Tātad, un savienojot šo pantu, ja, ar vēl 4. Mūzes Bemidbar 2016, mēs jau Remez līmenī ieraugam šo vēl vienu Mašiahu vārdu. Jad roka, Jad rama, ja, un kas jau bija, Jad, šeit bija stiprā roka, Jad hazaka, ja. Tātad 2016. 4. Tad mēs brēcām uz to kungu, un viņš paklausīja mūsu balsīm, sūtīja eņģeli, un tas mūs izveda no Ēģiptes. Nu, par to eņģeli jau mācījāmies. Un šeit, redzēt, ja mēs to savienojam, ir tā stiprā roka. Tas arī ir tas eņģelis vai sūtnis. Viens no viņa šī sūtņa, var teikt, vārdiem, Malach. Vēl kāda rakstu vieta, kurai jāpievērš uzmanību. Tulkojumā pazudis tur sacītais. Tas man bija jauns šoreiz, pilnīgi jauns, ko es nebiju, citreiz nebiju ieraudzījis. Un tātad, es domāju, arī jums tas būs jauns kaut kas. 13. Pants, 6.13. Un tas kungs runāja uz Mošeju un Āronu un pavēlēja tiem attiecībā uz Izraela dēliem un Faraonu Ēģiptes ķēniņu, lai izvestu Izraela dēlus no Ēģiptes zemes. Un šeit redziet latviešu valodā, un laikam arī daudzās citās valodās, kas ir tulkots, nav šis... runāts par pavēlēju, kad pavēlēju. Mums latviešu valodā ir un Moše un Āronu un sūtīja tos pie Izraela dēliem. Vienkārši sūtīja. Nav tiem pavēles attiecībā, kā teikt, tas ir. Un pavēlēju tiem, ja? Tulko arī Deva paušļus. Nu, kā citādāk var iztulkot? Zapavēdām, ja? Krievulodā zapavēdām. Tor tieši nepasaka, kāds pavēles vai baušis viņiem vajadzēja pavēlēt, tātad Mošē un Ārona. Ebrejs saka, ka pirmais baušis, ko Ebrejs saņēma Ēģiptē, ir baušis par vergu atbrīvošanu. Ebrejs saņēma baušu 7. Gadā atbrīvot visus savus vergus. Tor to atklāt nepasaka. Atkal, ja? To mēs redzam, bet par to saka pravietis Jermijahu. Vai latviešu valodā Jeremija. Jeremija 34, 13, 14. Tā saka tas kungs, Izraela Dievs. Es noslēdzu ar jūsu tēviem derību. Šeit atkal ir tulkojumi, jāpievērš uzmanību tulkojumā. Jo atkal tulkojumā... Es nesalīdzināšu šoreiz ar latviešu valodu, es tur neataisīšu vaļā, bet to jūs varat salīdzināt pēc tam. Vai arī tagad būtu labi, ja skatītos arī līdzi, ja? Tā. Tad redzētu arī šī savā bībelē to tekstu atšķirību, ja? Kāda ir.
Es noslēdzu ar jūsu tēviem derību dienā, kad es tos izvedu no Ēģiptes vergu nama, tiem sacīdams. 7. Gada beigās ikvienam jāatsvabien savus tautas brāvus, ebrejs, kas tev pārdosies vai pārdevies. 6 gadus, lai viņš tev kalpo, bet tad tev tas jāatsvabien. Bet jūsu tēvi man neklausīja un nepievērsa man savu ausi. Nu šeit ir arī tas beigas tā burtiskā iztulkoja. Velo, jiten, et, az, nam. Nu, savas ausis būtu varbūt tā. Nu, tā tad, Tora nekur to nepasaka, tad būtu, bet Jeremija, redziet, saka, ja? Un pievērsiet uzmanību vēl šim tulkojumam. Dienā, kad es tos izvedu no Ēģiptes, latviešu valodas tulkojumā tas nav. Oriģinālā sacīts, ka šis bauslis tika dots dienā, kad izgāja no Ēģiptes. Izraels jau pirms savas atbrīvošanas no Ēģiptes jūga saņēma, var teikt tā, saņēma un pieņēma uz sevis par pienākumu atbrīvot vergus. Ja tas nav, tad nevar iziet no verdzības. Tajā tradīcija, arī ebreja tradīcija, tajā saskata dzīves simbolismu. Cilvēks nevar saņemt atbrīvošanu no verdzības, ja viņš kādu paverdzīja. Ja cilvēks nav gatavs piedot un atlaist visus savus parādniekus, tad cilvēkam nav iespējams atbrīvoties. Mēs tajā saskatām paralēli ar lūkšanu, ko saucam par tēvreiz, kad Ješo mums māca lūgties. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Ja? Ja nepiedodam saviem parādniekiem, mēs paši nesaņemam piedošanu. Un šis ir pats pirmais bauslis, ko Izraels saņēma jau Ēģiptē. Vēl viens moments. Viens no pēdējo laika komentētājiem saka, ka no Ēģiptes izgāja 600 tūkstoši ebreju, bet no viņiem Izraela zemē iegāja tikai 2. Jehošo, Bin Nūns un Kalevs. Un viņš tajā saskata neierastu Dieva plānu. Tas kungs var veikt globālas izmaiņas pasaulē. Izmainīt ierasto notikumu gaitu, izmainīt dabas norises, pat tad, ja atbrīvošana sasniedz tikai 2 cilvēki. Pat palūkosimies uz to no cilvēciskā skatu punktu, no savu viedokļu, kā tas attiecas uz mums. Tad tādā gadījumā ir jāpievērš uzmanību arī tiem brīnumiem, kas notiek ar mums. Vai arī mēs esam kāds kopienas locekļi, kurā notiek brīnumi. Un reizēm, kad dzirdam arī kādus apsolījumus, lai tie piepildītos, ir nepieciešama mūsu līdzdalība. Gan apsolījumi, tātad brīnumi var būt apsolījumi, lai piepildītos vajadzīgi mūsu līdzdalība. Var izrādīties, ka nesam šo apsolījumu cienīgi. Izejot no Ēģiptes un slēdzot derību, mēs vienalga varam nomirt tuksnesī. Pat tad, ja mēs ejam kopā ar daudziem cilvēkiem. Tad atcerieties, 600 tūkstoši izgāja, bet 2 tikai iegāja. Tad par to te padomāt. Šos, kā jau arī Ješo saka, darīs zīmes un brīnums, ja iespējams pievilt arī izredzētos. Tas ļoti sasaucās tieši ar šo gudro komentāru. Ja? Tātad miljoniem, par tāt miljārdiem iet par kādu iemītu,
ceļu, ievītu, taku. Mēs taču visi ejam pareizi. Visi esam tur, kur vajag. Bet tikko kaut kas pie Dieva vārda, tā ir vecā derība. Tas mums neatiecās. Kas mums ir šis apsolījums? No jaunās derības. Ja? Ebrejiem 4:1. Tāpēc, kamēr apsolījums ieiet viņa atdusā, mums vēl pastāv. Bīsimies, ka kāds no mums neizrādītos to nesasniedzis. Jo arī mums evaņģēlijs ir pasludināts tāpat kā viņiem. Bet dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja, tāpēc, ka klausītājos nebija savienojies ar ticību. Jo mēs, kas esam ticējuši, ieejam atdusā, kā viņš ir teicis, ka es esmu zvērējis savās dusmās, tiem nebūs ieiet manā atdusā. Lai gan darbi, ko pasaules radīšanas bija padarīti. Nebūs ieiet manā atdusā, tas ir no 95. psalma 11. pants. Tur jau būtu jāskatās arī tādu kontekstā, bet tas ir tā, tāds, nu, kas ir tas apsolījums? Šterns komentē šo, par šo apsolījumu, jā, tādā veidā. Labā vēsts, kur dzirdēja izrēlieši, tas apsolījums ieiet viņu mierā, apsolītajā zemē. Tas ir tad. Labā vēsts, kas pasludināt mums, tā ir sekojošā. Tas ir. Mēs ieejam mierā, pateicoties tam, ka apzināmies, ka mūsu grēki mums piedoti. Protams, jāatcerās, ka tad, kad tie grēki piedoti, bet ne mēs... ir arī nu, jāpārtrauc grēkot. Ja nu mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīri grēkojam, tad neatliek vairs upurs par grēkiem. Tad tas ir tāds par šo iziešanu. Nu, man vēl mazlietiņ... par visiem, par visām tām mocībām šoreiz sekt maz. Šeit nerunāšu par to, kā arī par faraonu, kā viņš nocietināja savu sirdi un cik tas kungs nocietināja sirdi. Arī par to mums ir jāpardomā, kad var tas kungs nocietināt sirdi un var mēs paši varam nocietināt sirdi un nedzirdēt. Tas kungs saka mums. Bet vēl man tāds interesants komentārs arī no Girša. Es uzskatu, ka tas tāds interesants, ja? Jo arī šos pantus mēs vienmēr pieminām Pesah svētku mielastā. Kad notiek, ja. Un tas ir 6. 7. Pants no 6. Nodaļas. Tad atkal mazlietiņa atpakaļ, ja. Tāpēc saka Izraela dēliem, es esmu tas kungs, un es izvedīšu jūs no Ēģiptes jūga, un atbrīvošu jūs no vergošanas viņiem, un atpestīšu jūs ar izstieptu roku un ar lielām tiesām. Un es ņemšu jūs sev par tautu, un būšu jums par Dievu, un jūs atzīsiet, ka es esmu jūsu Dievs, tas kungs, kas jūs izved no Ēģiptes jūga. Un šeit ir nevis izveda, bet izved. Tagad nē, tur ir rakstīts. Izved. Sacīts tagad nē. Iziešana vēl turpinās. Ebreji saka, var fiziski iziet no Ēģiptes, bet tāpat laikā nest sevi tās būtību. Šī garīgā iziešana turpinās katru dienu. Tādēļ arī sacīts tagadnē. Pārbaudiet sev jautājumu. Sev uzdodiet jautājumu. Vai es jūtu to, ka mani izved no Ēģiptes?
gan es šo Ēģipti ieraudzītu sevī, neapkārtējos, bet sevī. Un šeit ir šie četri kausi, jā. Es vēl vienreiz nolasīšu tikai tos, kas ir tātad pirmais kaus. Tas ir, es izvedīšu jūs no Ēģiptes jūga, tā ir fiziskā atbrīvošana. Otrais kaus ir garīgā iziešana un atbrīvošu jūs no vergošanas viņiem. Tātad vergošanas, arī, ja mēs lasījām arī šeit par šo strādāšanu, jā, kā tas ir tas pats varētu būt strādāšanas vergoja, ja. Vergoja šiem strādāja elku pielūkšanas veidā, atbrīvos mūs no šīs elku pielūkšanas. Arī par to ir ko padomāt. Atpestīšu jūs ar izstiept roku. Tas ir un lielām tiesām. Tas ir atpestīšanas kaus caur tiesu un arī tiesas kaus. Un šeit jau ir izstiept roku, šeit ir cits vārds, šeit ir zroa, kas būtu elkona spēks, varnais spēks. Par to mēs esam arī, par to jūs varat arī vēl mājās palasīt par šo no tām rakstiem, kur ir tie mašjāk simts vārdu. Atgādināt sev par šo zroa. Zroa, krievolodā tulkots ir bija tāds, tas visu to rameņica. Nu, nav vārds. Ja es saku ar izstieptu elkonu, tad nu, liekas kaut kāds tāds. Nav tā. Burtiski tas neizklausās latviešu valodā. Ja. Bet ir jāsaprot, ka šis zroa, šis elkonis, kas tas bija, ja, jo kaut vai to vienu rakstu vietu tikai No jaunās derības par šo elkonu pieminēšu, gan, ja, no tās rakstvietas. Johanan 12.38. Tā pilpildījās praviešu Jesajas vārdu, ko tas teica. Kungs, kas ir ticējis mūsu velstī un kam tā kunga elkonis atklājies? Tad redzēt, kam atklājies tā kunga elkonis? Šeit redzam, ir atklājies. Ir, tai laikā bija atklājies, bet kā tagad, cik ir ieraudzījuši tā kunga elpūna. Tātad, un tagad pat tālāk jau, un septītais tātad, ja, un septītais, septītā nu, pantā, ja, tas ceturtais kaus, ņemšu jūs sev par tavu. Tas ir pie ceturtā kausa, ko mēs sakām. Un šeit ir vēl arī ir tāda, no, atpestīšu jūs. Tur ir arī, labi, viss pēc kārtas, tad tur arī būs šis komentārs. Tur ir ļoti tāds, manuprāt, tas ļoti tā interesanti. Atkal kāds norādījums uz vēl vienu mašjāhu vārdu. Tātad, es izvedīšu jūs no Ēģiptes jūga par šiem vārdiem. Es nesalauzīšu jūs jūgu, lai jūs varētu piecelties pašu spēkiem. Nē, es atstāšu jūsu jūgu neaiztiktu, bet pacelšu jūs, izvedīšu, izvilkšu jūs no tā apakšu. Tā varētu teikt, ja? Iztulkot, ja krievolodā, vivedu vas iz padņevo. Tad tas jūgs paliks, tas nekur nepazudīs, bet man no turienes izvilks ārā. Jūs pašu loma atbrīvošanā būs pilnīgi pasīva. Tā komentētājs saka, tā ir, to mēs tā tulkojumā, to tā nevar izprast, ja? Bet šeit ir, man tas paskaidrojums ļoti labi patika, man tas lika pārdomāt, daudz ko lika pārdomāt, cik daudz, jā, ir jābūt manai līdzdalībai, tik, cik es pats spēju, ja tomēr ir kaut kur teikts arī, ko Šaurs saka, jūs vēl
līdz asinīm neesi cīnījušies pret grēku. Tad ir jācīnās arī pašam, bez savas nebūs. Bet šajā vietā šeit, kad tauta bija jau tik tālu, kā saka, citi gudrie pasaka, kad viņi bija jau tādā nešķīstības līmenī, tik zemā pakāpē, kad nākošais jau bija nāvu, ka viņi bija 49. Pakāpē, viņi tur reiķina uz 50 pakāpes, ka ir uz augšu 50 uz leju, un ka viņi jau bija 49.